Re, viss ēters ir te! Muzikāla apvienība De Coconuts publicējusi jaunu dziesmu un arī tās videoklipu. Jā, un tajā laikmetīgo deju, mūziku un spēcīgo vizuālo valodu tad tiek atspoguļotas dažādas sajūtas, kas mēdz piemeklēt cilvēkus viņa prāta tumšākajos nostūros. Jā, un šorīt uz sarunu mums pievienojas De Coconuts vokāliste Marija Valmiere. Labrīt! Labrīt! Labrīt, Marija. Nu, kāds noskaņojums šobrīd jūsu galvā? Kādas domas? Prieks dzirdēt to, protams. Jaunākās dziesmas nosaukums ir Getting Dark. Varbūt tiešām par tiem tumšākajiem nostūriem mūsu prātā. Varbūt par to nedaudz plašāk, kas ir šīs dziesmas vēstījums, ko vēstāt, ko mēģināt pateikt saviem klausītājiem. Un varbūt arī nedaudz vairāk par to dziesmas tapšanas procesu, cik ilgi tas vispār notika. Dziesma liriski jau tā, ka 2014. Gada, manuprāt, grupbiedri mēģinājām jau tad atrast kaut kādus vārdus dziesmai, kas melodijas kā tapa. Bet kaut kā tas īsti līdz grupbiedriem līdz galam tā arī neaizgāja. Mēs uzlikām pauzi, veidojot atkal Coconuts jaunu albumu, kas iznāk pavasarī, tad tieši kaut kā iederējās, ka šie vārdi šajā dziesmā kopīgi ļoti labi skatījās kopā. Tas vēstījums ir par mūsu šo steidzīgo ikdienu un kaut kādā ziņā par izdegšanu un par mūsu mentālo veselību, par to, ka par viņu ir jāparūpē. Un bieži vien mēs sev pārpūlējam, bišķi par daudz, neparūpējamies paši par sevi, kas rezultējas ar jau nepārāk labu iznākumu. Tā, piemēram, mūsu gadījumā paši pieredzē ar trauksmi vai izteiktu un diezgan lielu stresu ikdienā. Tas tāds atgādinājums visiem parūpēm. Nu ko, šobrīd nedaudz palūkojam, kas tad jums ir sanācis dziesmas videoklips? Protams, ļoti aktuāli. Es domāju, arī šis vēstījums ļoti daudzus cilvēkus skarošs un sajūtas pazīstams. Bet mēs zinām, ka šis ir trešais singls no pavasarī gaidāmā studijas albuma. Kādu varbūt noskaņu jūs plānojat to kopējo albumā? Un cik tad aktīvs radošais process tagad ir ieplānots turpmākajos mēnešos? Tā, Marija mums nedaudz šobrīd pazuda. Tas nozīmē, ka mēs tiksimies atkal pavasarī, lai tad arī atbildētu uz šo jautājumu, kāda noskaņa tajā dziesmās un albumā būs. Tā kā mēs tiešām sakām sirsnīgi paldies Marijai Valmierai, grupas De Coconuts līderei. Tad arī sazināsimies pavasarī, kad albums būs gatavs, un tad jau arī pajautāsim, kā tad viss.